15 gadu vecumā Dita Ozola Francijā, Elizejas laukos, ieraudzīja neticami skaistu suni. Viņa nezināja ne tā šķirni, ne izcelsmi, bet tā bija mīlestība no pirmā skatiena. Tagad Ditai ir haski audzētava un suņi, kuri ieguvuši visas iespējamās medaļas un apbalvojumus. Un par haskiju dabu Dita zina ļoti daudz. Tieši tāpēc ir pārliecināta, ka kurš katrs šo suni nemaz nedrīkst iegādāties, jo haskijs tas ir dzīvesveids. Šis ir masters, viņš ir viens no vecākais suņu puika, un viņam ir 12,5 gadi. Savulaik viņš bija pirmais pajūga līderis, kurš vinnēja 6 suņu pajūga čempionātu Latvijā. Bet tagad viņš ir vecs, aizlaists pensijā, bet viņam ļoti patīk šeit būt, atrasties, tāpēc viņš brauc līdzi un priecājās. Un viņa lielākais hobijs no bērnības ir zakt cimdus. Lumi ir viss pieredzes bagātākā sportista savulaik, un viņa piedalīsies ļoti, ļoti daudzās sacensībās kā pajūga līderis, tā skaitā ārpus Latvijas un ārpus Baltijas. Lielākais panākums ir viņai Baltkrievijā, kā 4 suņu pajūga līderim vinnēt sacensības, kas saucās Zavi Ruha. Tas bija 2012. Gadā. Un mēs varam redzēt, ka Lumi ir ļoti maza un kompakta, ļoti īsām kājiņām, bet svarīgi ir tas, ka sunim ir galvā. Un ja sunim ir dots dabas, ka viņš skrien, neskatoties saviem parametriem, viņi spēja attīstīt milzīgu ātrumu un izturību. Viņi arī ļoti klausīgi. Nu, patreiz var redzēt, ka viņi ir absolūtā pensijā. Tā ir nabū. Viņai ir 3 gadi. Viņa ir jauns, pagaidām tikai izstāžu suns, vienreiz kamanās ir ielikta, bet īsti sajūsmā viņa par to nav. Tāpēc pagaidām ļausim viņai augt un varbūt vēl kādu izstādi aiziesim. Bet viņa atkal dikti smuka un viņa ļoti cilvēkiem patīk daļ tām mazajām austiņām. Manas audzētavas suņu suns viennozīmīgi. Vienīgais Baltijā, kas ir divkārtais pasaules izstāžu uzvarētājs. 2013. Gadā viņš vinnēja Ungārijā pasaules uzvarētāja titulu, viens no jaunākajiem suņiem pasaules vēsturē haskiem, kas vispār ieguvis tā titulu ir, jo viņš varēja iet arī pie junioriem, bet mēs viņu palaidām pie lielajiem. 210 suņu konkurencē. Un šajā gadā, būdams jau 10 gadus vecs, viņam ir 10 gadi, viņš vinnēja pasaules veterānu uzvarētāju Bruno Čehijā. Tas ir tāds. Viņam ļoti, ļoti patīk izstādes. Viņš ir arī Bestiņ Show uzvarētājs, Supreme Bestiņ Show. Tituli viņam ir knapi sarakstīt, var dažādu valstu. Luka mums piedalās, arī ir piedalījies jau, un viņš vēl, ka mēs arī šodien viņu ieliksim pajūgā, jo viņam tas dikti patīk, vai ne, lociņ? Jā, šitas ir tāds mums riktīgs zvaigzne. Un baltais suns ir patiesībā ļoti unikāls. Viņai vārds ir Elsa, un īstais vārds viņai ir Ziemabors Frozen Mistat Sunrise over Amber Snow. Un šis sunīts nav mans, bet viņš pie manīm ciemojas. Viņš pieder meitenai Anglijā, Dinai. Un Dina viņu savukārt atveda no Amerikas. Daudzi cilvēki to nezina, ka Sibīrijas haskiju izcelsmes valsts ir tieši Amerika. Daudzi domā, ka tā ir Krievija, bet šķirnes pamats standārts piedara Amerikai, un viņš šo šķirni izveidoja no tiem suņiem, kas tika radušies Krievijā, Krievijas ziemeļos. Tā kā Elsiņa mums ir, viņa ir dikti priecīga, viņai ļoti patīk vilkt kamanas. Kisa, kas ir pirmā, un zilacainais kato un mazā Parīze, kas tur bļaustās, tas ir bērnu dārs. Šiem suņiem vēl nav gads. Viņi nedrīkst slodzē vilkt kamanas, viņi nedrīkst piedalīties sacensībās, jo to drīkst tikai no 18 mēnešu vecuma.
Bet visu pamatā, protams, ir apmācība laicīga. Baltās Elsas mētiņa, mazā Parīzīte. Nu, Parīzīte pagaidām, maziņa Parīzīte vienkārši. Viņa ir maza. Maziņa vēl īsti pat nav ne izstāžu karjeru uzsākt, ne pat iemauktiņi nav pat nereiz īsti bijuši. Mailī mums ir iemaldījusies, viņa nav haskijs, viņa ir aļaskas haskijs, bet viņa šodien pildīs funkciju, rādīs haskijiem, kā skriet. Nu, aļaskas haskijs, jā, viņā ir gandrīz 50% Sibīrijas haskī, bet viņa nav kā šķirne atzīta. Nu, vēl mums ir meja. Meja staigā apkārt. Viņa man dzird, viņa nav kurla. Meja! Nu nāc! Nu nāc! Nu pilnīgs kaķis! Nu pilnīgs kaķis! Mej! Patiesībā no 100 haskijiem, kas ir, teiksim, pa 20 gadiem izgājuši cauri, teiksim, manai audzētāji, gan kā audzētie, gan kā meja ir vienīgais Sibīrijas haskijs, kurus var palaist vaļā no pavadas. Nu, viņa neiet nekur, kā tikai savā zināmā perimetrā, bet patiesībā jebkurš, kurš norautos, vai mēs viņu palaist vaļā, viņš būtu pa taisno prom mežā stirnas, putni. Un absolūti, kā mēs redzam, viņam pilnīgi vienalga ir. Haskijam nav arī saimnieki izjūtas. Var jebkurš nākt klāt, mīļot, būčot. Es varētu iedot līdzi pavadiņu un teikt, nu, brauc. Viņš teiks, ja man tur baronu iet staigāt, viss ir kārtībā. Arktiski apgabali. Čukči, inuīti viņus radīja sev. Viņi bija neatņemama dzīves sastāvdaļa. Un viņiem pat ir leģenda, ja tu slikti dzīves laikā izturējies pret suni, tad paradīzē tev netikt, jo haskī sargā čukču paradīzes vārtus. Man bija 15 gadi, kad bija iespēja 90. Gadu vidu aizbraukt uz Parīzi un sagaidīt tur jauno gadu. Nu, nereāli, nereāli. Un esot tajā Parīzē 31. Decembra vakarā, ejot Pelizējas laukiem, kur nav sniega nekā, man pretī nāk balts suns, nu tik smūks, nu tāds balts. Un es eju, un viņš man skatās acis, un viņam ir ledus zilas acis. Un tanī brīdē saka tā, kādu dienu man tāds suns būs. Es sāku cītīgi meklēt un meklēt un skatīties. Un beigās, jā, es sapratu, gāju filma tieši uz dienvidiem, un tur bija tāds pats suns. Un tad es izlasīju, ka tas ir treneris Sibīrijas haskijiem. Tad es sapratu, jāmeklē Sibīrijas haskijas. Un 90. Gadu beigās Latvijā jau parādījās pirmie haskiji. Parādījās pirmie haskiji, bet es biju tik dziļi iedziļinājusies tajā šķirnē un zināju, ka man tāds būs, ka sapratu, ka šeit īsti tādi haski izstrādājumi ir vairāk, kas tādi, kas uz komerciju cilvēki, kas balstīja, ka viņi tādi, nu, pusšķirnīgi. Un es biju jau zināju, ka haskijs īsti ir Amerikā. Un tik pieņems lēmums. Suns būs no šķirnes izcelsmes valsts, kas ir Amerika. Kā tas viss notika? Mūsdienās, kad ir internets un tu var nopirkt, nesaprast, ka tu raksti, pirmkārt nav internets ar Ameriku, otrām kārtām tev vai nu vispār neatbild, vai pasaka, nē, uz Āfriku nepārdodam, kas ir Latvija, uz Krieviju nepārdodam, jums ir haskijs, nav, nu tam mēs nepārdodam. Pilnīgi tā kā, nu, neiespējamā misija. Bet beigās man atsaucās sieviete no Floridas, kas bija suni, vienu haskiju aizsūtījusi uz Vāciju. Un viņa teica, labi, man liekas, tā Latvija tur pat kaut kur ir. Sūtiet man naudu, es jums to kucēnu nosūtīšu. Tu aizskaiti naudu pilnīgi svešai personai suni, tu esi redzējis kaut kādā vienā bildē, un tagad gaidi, un tas suns nelido un nelido. Nu, caur visādiem paliecieniem, tomēr beigās mūsu šēra ieradās Latvijā. Kā parādījās pirmais suns, tā bija durs uz Ameriku vaļā, un nākošais suns jau tika nopirts no Kanādas. Nu, mēģinu laist! Mailījās iet! Hop, hop, hop! Pirmais būs kratījies, pēc tam pierīkā. Maniem izstāžu suņiem piedāvā piedalīties 50 km braucienā. Un es tā sāku, ak, Dievs, nu taču viņi tādi manas gultiņas tikai, un man saka, nu pamēģini, cik tālu nobrauks, tik nobrauks. Nu, protams, bija unikāli bija tas, ka tie suņi nobrauc, viņiem pat laikā nevajadzēja apstāties. Un tad tā iekšēji tu saproti, nu, uz ko tad tas haskijs īsti ir spējīgs. Vai arī ir bijis tā, ka, nu, viņi ir nostrādājušies līdz pat pēdējam, nu, viss, nu, viņi vairs liekas, nu, viss, nu, viņš knapi mašīnā vairs tur iekāpēc pēc tā treniņa. Un mēs aizbraucam uz citu vietu. Un viņi tādi, wow, jo haskiem ir tā lieta, piemēram, arī tai pašā, teiksim, cilvēku vizināšanā.
Nu, viņam viņš vienreiz pa to trasi izbrauc, viņam ir interesanti, jo tur ir zirgi, stirnas, tur viss. Otrreiz viņš brauks, nu labi, es tev pabraukšu. Trešajā reizē tu vari noteikti pats skriet pa priekšu kamanām, pati braukt, pati vilkt. Viņiem vajag interesi, jo šie garie gabali, ko viņi ir ģenētiski, vēsturiski gājuši, ja, tā ir nekuriene. Tā ir nekuriene uz instinktiem balstīt, uz smaržām, uz tādām lietām. Līdz ar to ir, nu, gēni jau nekur nepaliek. Lai vai kā cilvēks gribētu izkaust to klaiņošanas gēnu ārā, nav, nu tu viņu neizmainīsi, tās čirni tik ļoti nostiprināti. 10-15 km dienā intensīvā slodzē, es teikšu, jā. Protams, atkarīgs no suņa temperamenta. Ir suņi, meja, nu viņa nebūtu negrib skriet, un arī, kad viņai palikāt gadi 6, viņa vairs negribēja. Ronis, nu viņam jau ir jau 4-5, un viņš ir alga, viņš nav nomierināms, ar viņu var braukt un braukt. Un patiesībā jau kā arī apkūra sportisti tā, jo vairāk tu trenējies, jo izturīgāks viņš paliek. Mēs esam noteikti vienīgie, kuriem suņi visi pamatā ir atvesti no šķirnes izcelsmes valsts, kas ir Amerika. Aiziet! Hop, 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 hop! Mēs esam viennozīmīgi tie, kas ir darbojušies abos virzienos izstādes un sacensības, kur izstādēs ir milzīgi panākumi nu, vienu no lielākajiem Baltijā, teiksim, šajā šķirnē. Sacensībās, jā, laiki mainās, kad sākā mēs bijām ļoti labā līmenī, bet arī suņu pasaulē dalās vairāk sportiskie husky un vairāk izstāžu. Aiziet, Merlīte! Aiziet, Kica! Hop, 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 hop! Cilvēki gaida kucēns pat vairāk uz gadus rinda, lai viņi dotos uz ārzemēm. Mums dzīvo suņi Gruzijā, Serbijā, Anglijā, Slovākijā. Nu, tagad arī gaida no Amerikas, kas ir interesanti, ja, kad tev no šķirnes, no turienes, tad tagad man arī uz Ameriku jā, ir pieprasījums. Bet, kā es saku, mēs neesam pavairotāji, Latvijā viņu pietiek. Es esmu šķirnes entuziasts un selekcija, tas ir ļoti dārgs hobijs. Viņiem tiešām sniegs ir stihija, viņiem patīk. Un vislabāk mēs redzam, ka piemēram pie mums atbrauc turisti un ārā ir mīnus 20 grādi. Un mēs nu knapi pie tām kamanām turamies un tie suņi tik laimīgi. Viņi saka, nu beidzot, ir forši, mēs varam tā kā visu laiku skriet, viņi nenogurst. Piemēram, patreiz ir ap nulmi, nu viņi noskries, viņam būs mēlīts ārā, viņi teiks, nu ir pakarsti. Un, protams, kad sniegs uzsnieg, nu tad viņi var dauzīties un vārtīties, nu ir tā viņa stihija. Jā, Huskijs šādā veidā izrāda savu neapmierinātību, un tā ir viņa nostāja attiecībā pret mums. Viņi netika paņemti braukt. Nu, te mēs redzam, kā viņi, ko viņi par mums domāja. Un vēl skatās, viņi skatās, vai mēs redzam. Uz katriem Ziemassvētkiem. Ir pilns zvaniem. Labdien, jums ir haskija kucēna tirgošanā, jums ir haskija kucēna tirgošanā. Un pat, ja kādreiz ir, a, jums ir zils acis viņam, nē, nav. A, nu slikti. A, jūs varat viņu iesaiņot, man vajag dāvanai. Līdz tādam, nu liekas absurdi, jā, tā kā, un tā ir patiesība. Un tad šie ražotāji, kas ir ātrie, viņi saražo kaut ko līdzīgi haskiem cilvēki, viņus saparka, jo viņiem vienalga, kur tas suns, viņi kā tikai pārdod. Un tālāk, protams, šie suņi paiet mēnesi divi, viņi mums zvana, paņemat haskiju, mums viņš dzīvoklī grauž aizkarus, mums viņš te durvis grauž visu demulēja, bet jā, nu, pirms ņem haskiju ir 100 reizes jāpārlas, vai viņš vispār jums ir piemērots. Nu, tā nav vienkārši šķirne. Mēs arī vienmēr aicinām ciemos, pat kad ir mazie bērni, mazie kucēni, lai cilvēki atbrauc, lai viņi viņus samīļo, lai viņi atnāk pastaigājas ar viņiem. Bet lai neņem viņu tur, teiksim, nu es pat nesu, dzīvoklī haskijs var dzīvot, bet ja tev nav laika, ja tu strādi ofisā, nu nedarēs tev šis suns. Nu viņš negrib palikt viens nekad, viņš ir bāra suns, viņam vajag kādu kompāniju. Ja viņi ir divi, tas jau ir bārs, tad viņi atkal visādus spodus vāru. Ja es redzu, ka cilvēks ar to haskiju iegādāto netiek galā, es vienmēr viņu paņemšu atpakaļ. Viņš nekad nenonāks patversmē, bet haskijs tas ir dzīves stils. Uzreiz pasaku, nu tas nav suns visiem, tas nav suns parastais, viņš nesargā māju, viņš ir skaļš, viņš pilnīgi mierīgi uzkāpj uz galda, apat no panas kotlets, un tagad viņam saka, ko tu dari, viņš tā
Nu, ko tu te bļauj uz manīm? Nu, neesi, skaties savu televizoru, taču liec man mierā.